Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 46. Psalmā. Dievs mums patvērums un spēks, vienmēr rodams palīgs briesmās. Tāpēc nebīsimies, kaut apvērstos sev un kalnu iebāstos jūras dzīvē, kaut krātu un putot ūdeni, kaut drebētu kalnu tai dižoties. Upes straumas priecē Dieva pilsēt, visu augstās svētos nojūtas. Dievs rīt tur, tā nekrīkusies. Dievs tev palīdzēs jau rīta austā. Dumpojas tautas, grīdojas valstis, atskan viņa valsts, zem pūst. Pulkums radus, patvērums, mums jēgam Dievs. Nāciet, lūkojiet kunga darbus, kā viņš izpocina zemi. Viņš aptur kārus līdz zemes malā. Loku viņš salauž un sadegā šķērā, ratus un čūdīgi sadedzina. Rīkstiet un ziniet, ka es esmu Dievs, augstu pār tautām, augstu pār zemi. Pulku kungs ir ar mums, patvērums mums jēgam Dievs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mākslas muzejā Rīgas birža, kādā no izstāžu zālēm, var apskatīt vācu mākslinieka Karla Ludvika gleznu saulēktā. Tajā ir attēlota diezgan augstu klinšainu virsotņu, tādu pakalnu ainava ar vairākām virsotnēm, un priekšplānā uz vienas no virsotnēm sēž trīs cilvēki un vēro tālumā esošo jūru un mākoņus. Šo konkrēto virsotni tad arī izgaismo uzlecošā saule. Tā apspīd katru klintsgabalu, katru akmeni, katru nelielo krūmiņu, veidojot tādu gaismas un ēnas saspēli. Visi pārējie zemākie pakalni vēl atrodas tādā pelēcīgā dūmakā, vien pašām virsotņa augšējām maliņām iekrāsojoties oranžā atspīdumā. Taču visiespaidīgākais, manuprāt, ir veids, kā mākslinieks ir attēlojis pašu uzlecošo sauli, proti gleznā tās nav. Tā atrodas šķietami ārpus gleznas rāmja. Tās klātbūtni var tikai nojaust. Taču no iedomātā punkta plūstošā gaisma ir tik nepārprotama un pārliecinoša, ka nav ne mazāko šaubu. Saule atrodas tieši tajā vietā. Viņpus gleznas rāmja. Es atcerējos šo gleznu, domājot par šodienas pārdomu psalmu. Proti, arī psalmi vecajā derībā ir gluži kā tādas gleznas. Tikai krāsu vietā, protams, psalma autori lieto vārdus. Ar pārliecību un māksliniecisku precizitāti viņi rada noteiktu sižetu un noskaņu, kurā, lai cik brīžiem tumša un drūma tā būtu, tomēr tur vienmēr ir klātesoša gaisma. Jā, psalma autori bieži lieto vārdu Dievs un viņa dažādus apzīmējumus, taču pats Dievs nekad tiešā veidā šajās gleznās neparādās. Viņš nekad nav atrodams rāmja iekšpusē, jo viņu nav iespējams uzgleznot, viņu nav iespējams aprakstīt. Tikai nojaust. Pēc tā gaismas plūduma, kas jūtams tekstā. Un līdzīgi kā minētajā gleznā, gaisma ir tik nepārprotama un pārliecinoša, ka nav ne mazāko šaubu. Dievs ir blakus.
Tieši ar šādu pieteikumu iesākas un noslēdzas Lūk 46. Psalms. Dievs mums patvērums un spēks, vienmēr rodams palīgs briesmās. Pulku kungs ir ar mums, patvērums mums Jēkaba Dievs. Šī psalma autora pārliecība ir gluži kā tā gaisma, kura no viena gala līdz otram caurstrāvo visādi citādi diezgan drūmo un brīžiem biedējošo ainavu. Nebīsimies, kaut apvērstos zeme un kalni iegāstos jūras dzīlē, kaut krākt un putot ūdeņi, kaut drebētu kalni tai dižojoties. Protams, šeit nav runa par klimata pārmaiņu izraisītām dabas katastrofām. Tie ir vecās derības pasaulē labi zināmie tēli un simboli. Zemestrīces nozīmē, ka dzīves līdšanējie pamati ir izkustējušies. Atvērtās jūras dzīles, tās krākšana un putošana nozīmē, ka haoss diemžēl palielinās un ārdošie spēki kļūst aizvien stiprāki. Kalnu drebēšana un gāšanās jūrā nozīmē, ka visi līdšanējie stabilitātes un glābšanas pasākumi vairs nedarbojas. Šie visi ir tēli, šie visi ir simboli. Reālajā dzīvē ar tiem var aprakstīt visdažādākos notikumus, visdažādākajās dzīves jomās. Vienalga, vai tie būtu personīgi sarežģījumi veselībā, vai tās būtu apdraudētas attiecības, pazaudēts darbs, politiskie izaicinājumi, ticības, krīzes, pilnīgi jebkas. Jo bibliskie apraksti reti, kad mēģina objektīvi attēlot ārējo pasauli. Bībeles teksti lielākoties ir stāsti par cilvēka dvēseli. Tādēļ arī tēli, tādēļ arī simboli. Jā, rietumu sabiedrība pēdējo pārsimts gadu laikā ir ļoti ieguldījusies tieši ārējās pasaules objektīvā izpētē. Taču senajam cilvēkam notiekošais iekšējā apziņas pasaulē ir bijis ja nesvarīgāks, tad vismaz vienlīdz svarīgs kā visas citas norises ap viņu. Tāpēc Bībeles sižeti lielākoties ir mēģinājums saprast, pēc kādām likumsakrībām darbojas cilvēka iekšējā pasaule. Ar kādiem spēkiem, ar kādiem apdraudējumiem tajā ir jārēķinās. Un kas ir tas resurss, uz ko tad cilvēks beigās var paļauties? Nu, vismaz, kas attiecas uz cilvēku, tad droši vien nebūs pārspīlēti apgalvot, ka cilvēka rīcība un līdz ar to arī iedarbība uz dabu un līdz cilvēkiem ļoti lielā mērā ir atkarīga tieši no viņa iekšējā, dvēseliskā stāvokļa. No viņa pārdzīvojumiem, viņa pārliecībām, viņa vērtībām. Attiecīgi, jo turbulentāka un haotiskāka būs viņa iekšējā vide, jo destruktīvāka kļūs arī viņa uzvedība iepretim sev un citiem. Tādēļ nenovērtēsim par zemu nepieciešamību saprast sevi, iedziļināties sevī, savā dvēselē, tajā notiekošajā. Ir vērts līdz ar Bībeles autoriem pievērst uzmanību tam, nu kādas tad ir gaismas un tumsas attiecības, kādas tad ir gaismas un tumsas proporcijas mūsu iekšējā pasaulē. Protams, ka ārējās un iekšējās norises un stāvokļi jau atrodas nepārtrauktā miedarbībā. Tādēļ jebkurā gadījumā šādi raugoties kļūst skaidri Bībeles autoru meklējumi pēc kādas
stabilizējošas pieredzes, gan iekšējas, gan ārējas. Vai varbūt pat varētu sacīt, viņpusīgas, pārpasaulīgas stabilizējošas pieredzes. Tādas stabilizējošas pieredzes, kas nav pakļauta laikam un iznīcībai. Jā, lietojot jau pieminētās gleznas metaforu, Bībeles autori meklē cilvēka dzīvē tādu gaismas avotu, kas atrodas ārpus pašas gleznas, bet kura gaismas plūsma ir tik nepārprotama un stabila, ka ar to var rēķināties. Tai var uzticēties vienmēr, jebkuros laikos, jebkuros apstākļos. Tad lūk par šo gaismu un tās iedarbību runā arī šī 46. Psalma autors. Upes straumes priecē Dieva pilsētu, visu augstā svētos mājokļus. Dievs mīt tur, tā negrīļosies, Dievs tai palīdzēs jau rīta ausmā. Runa šeit ir par svēto pilsētu Jeruzālemi un tās templi. Jeruzāleme un templis svētajā kalnā. Psalma autoram ir tā pirmā vieta, nu tādā droši vien vairāk simboliskā nozīmē, tā pirmā vieta, kuru apspīd rīta gaisma. Tā pirmā vieta šajā pasaulē, kuru caurstrāvo Dieva tuvums. Un tāpēc haosa un posta laikos tieši tur ir vērts meklēt savu patvērumu, viņš saka. Un atkal, tie, protams, ir tikai tēli un simboli, ar kuru palīdzību senais cilvēks apraksta viņam nozīmīgu atskārsmi un patiesību. Proti, grūtos laikos ir sev visādos iespējamos veidos jāatgādina par Dieva klātbūtni savā dzīvē. Visādos iespējamos veidos par Dieva klātbūtni savā dzīvē. Lūk, vecās derības cilvēkam tas bija Jeruzalemes templis, upurēšanas, lūkšanas, dažādi reliģiski rituāli, svētki. Tādā veidā simboliski var uzkāpt tajā kalnā, kur pirmo apspīd rīta gaisma, rīta saule. Jautājums, protams, vai reliģiskās celtnes, svētvietas, rituāli, vai tās ir vienīgās īpašās vietas un veidi un laiki, kur un kā Dieva klātbūtne cilvēka dzīvē būtu meklējama un ieraugāma. Vai tie ir vienīgie? Atbilde ir nē. Pats psalma autors aicina lūk Dieva darbošanos šajā pasaulē pamanīt arī citos, pavisam negaidītos apstākļos un situācijās. Viņš saka, nāciet, lūkojiet kunga darbus, kā viņš iztrūcina zemi. Un ko viņš dara? Viņš aptur karus līdz zemes malām, loku salauž un sadragā šķēpu, ratus viņš ugunī sadedzina. Psalma autors ir pieredzējis un ir pārliecināts, ka Dievs darbojas ļoti neparastā veidā. Tādā, pie kura šī pasaule nebūtu nav pieredusi. Tādā veidā, kas patiesībā šai pasaulē liek pat iztrūkties. Psalma autors saka, Dieva klātbūtne ir piedzīvojama un ieraugāma visur tur, kur tiek apturēti kari. Visur tur, kur tiek pārtraukta vardarbība. Visur tur, kur tiek apturēta vienam otra nogalināšana un pakļaušana. Jāsaka, tas tiešām nav ierastais, normālais veids, kā darbojas šī pasaule.
lai cik tas nebūtu dīvaini, visu vai noteikti lielāko daļu pasaules līdzšinējo attīstību un progresu, lielāko daļu līdzšinējo cilvēces sasniegums ir virzījuši kari un tos izraisījušās ekonomiskās, politiskās un psiholoģiskās ambīcijas. Progress notiek caur kariem. Cilvēces vēsture ir kara un vardarbības vēsture. Lielākā daļa nozīmīgu tehnoloģiju, par kurām mēs priecājamies un kuras lietojam pavisam vienkāršajā parastajā ikdienā, sākotnē ir tapušas militārām vajadzībām. Lielākoties ar mērķi, kā nodarīt pēc iespējas lielāku postu pretiniekam, vienlaikus pasargājot sevi pašu. Kā nesenā radio intervijā kāds vēsturnieks norādīja, tad mums labi zināmas lietas, nu kā piemēram rokas pulkstenis vai internets vai pat bērnu autiņbiksītes. Un patiesībā vēl daudzi citi izgudrojumi savulaik ir tapuši kaujas lauka vajadzībām. Ja mēs tā domājam, mazliet vēsturiski atskatoties, kādēļ piemēram ASV un lielākā daļa Eiropas valstu līdz pat 20. Gadsimta 70. Gadiem piedzīvoja tādu ekonomisku uzplaukumu. Tādēļ, ka otrā pasaules kara laikā tika nopostīta liela daļa iesaistīto valstu infrastruktūras. Gadu desmiti bija nepieciešami, lai atjaunotu vai uzceltu no jauna nopostītās rūpnīcas, slimnīcas, skolas, mājas, ceļus, ielas, tiltus, stadionus, visu iespējamo ikdienas dzīvē nepieciešamo. Ekonomika griezās uz nebēdu. Naudas drukātāji un aizdevēji, būvnieki un autoražotāji, pārvadātāji un tirgotāji, pircēji un patērētāji, visi bija ieguvēji. Visi bija laimīgi. Līdz lēnām pamazām viss tika salabots, viss tika uzcelts. Kopš tā laika atliek tikai nedaudz pieremontēt, nedaudz kaut ko salabot, nedaudz kaut ko varbūt uzcelt no jauna, piecelt klāt. Un skat, ekonomika bremzējas. Aizvien lielāk izdomi ir nepieciešama, lai ieraudzītu naudas plūsmai jaunus virzienus. Bet pašas naudas pasaulē ir ārprātīgā daudzumā, vienkārši neaptveramā daudzumā. Iespējams, tā vienkārši gaida savus kārtējos karus, kārtējos nemierus. Vai ir iespējama dzīve bez kara, bez vardarbības? Ja ir, tad saskaņā ar psalma autora pārliecību tikai tādēļ, ka tas ir Dieva darbs. Cilvēks, kā mēs zinām, ir agresīvs radījums. Lai arī dabiski nav radīts karošanai un liela posta nodarīšanai viens otram, jo nav jau mums nedz kaut kādu izteiktu ilkņu vai asu nagu, taču mums ir attīstīts prāts un intelekts, kura spējas mēs izmantojam savas agresijas izpaušanai ļoti efektīvā veidā, ļoti nāvējošā veidā. Jebkas cilvēku rokās var kļūt par iznīcināšanas instrumentu. Un droši vien, kā jau mēs to zinām paši no savas pieredzes, tad mēs esam spējīgi viens otru ievainot un iznīcināt ne tikai fiziski, bet arī emocionāli un garīgi. Tādēļ, kā cilvēkiem, mums vienmēr ir jābūt vērīgiem un jāsaprot, kas īsti tur mūsu dvēselēs, tur tajā iekšējā pasaulē notiek.
kādās attiecībās un proporcijās ir tur sastopamā gaisma un tums. Un jo lielāks ir haoss un destruktīvie spēki iekšpusē vai ārpusē, jo izteiktāk mums ir nepieciešams šis atgādinājums par Dieva klātbūtnes pieejamību. Jo tikai viņa mīlestības apzināšanās var sniegt mums ik pa laikam ļoti nepieciešamo stabilitāti un mieru. Viņa labvēlības gaisma ir vienīgā, kas šajā pasaulē plūst tik nepārprotami un pārliecinoši, lai mēs varētu sacīt, jā, par spīti tam, ka tiešā veidā to neredzam. Par spīti tam, tai pelēcībai un tumsai, kas brīžiem ir apkārt, tai gaismai var uzticēties, jo tā izgaismo mūsu dzīvi. Tieši tā gaisma dara mūsu dzīves drošas un stabilas. Āmen.